lai mēs radītu nevis ar dzīšanu projām, ar naidu, bet mums ir jāpierāda, ka mēs varam piedāvāt Latvijas tautai pārliecinošas lietas. Mums ir jāpierāda, ka mēs spējam sekot tiem principiem, kurus mēs sludinām. Ka mēs spējam atgriezt Latvijas valstī to pašcieņu, ko šie cūkas nolaupīja mums zooloģiskajā dārzā un lētajos viesnīcas numuriņos. Mums ir jāpiespēj parādīt, ka mēs spējam atjaunot valsti, ka mēs joprojām ticam, un to ticību, ko viņi gribēja mums nolaupīt, viņi nespēs nolaupīt. Ka mēs šeit esam sapulcējušies ar vien vairāk un vairāk, un mēs pulcēsimies, un mēs panāksim. Bet tam būs nepieciešams smags, garš priekšvēlēšana gads, kurā mēs nedrīkstam padoties. Mums ir jāpierāda, ka mēs spējam ar labu, pārliecinošu, skaidru vēstījumu nākt pie tautas, un turēt solījumus un atjaunot 1918. gada 18. novembra Latvijas garu. Dievs svētī Latviju!